Sveiciens trompešu mīļiem un ne tikai. Šodien apstīsim hromatisko gammu, vairāk kā vingrinājumu, kas, manuprāt, ļoti var attīstīt mūsu tehniskās spējas, kā arī koordināciju, elpu, protams, elpa. Šis vingrinājums patiesībā ļoti vienkāršs. Šī hromatiskā gamma ir atrodama arī Clarke vingrinājumos, bet šis konkrētais variants ir nedaudz pastieptāks un, manuprāt, interesantāks. Tātad pirkstiem jādarbojas ļoti veikli. Citādāk. Tas mums tā kā nedara. Tas velk jau uz trombona pusi un tādām uz tādu tumšo mūzikas pusi, teiksim tā. Mēs jau katrs varam spēlēt, kā mums ērtāk, bet man tomēr šķiet, ka šādi te vairāk nākot no augšas nekā šādi te, tas būtu tas vēlamais, jo šādi. Man liekas, ka momentā var dzirdēt atšķirību, ka nav tīrs tas viens variants, tā kā iesaku par to padomāt. Šādi no augšas mēs arī varam ļoti stingri. Viņus spiest. Mēs šeit nekad tik stingri nevarēsim nospiest. Un vienmēr trenējoties šo tie hromatisko gammu, tā lai mēs dzirdam, ka tur atspers un visas pārējais mehānismas danco iekšā. Jo tad, kad mums būs patiešām šīs ātrās pasāžas, tas ļoti palīdzēs, jo mums pirksts zinās absolūti katru vietu. Un šādā te veidā, stingri spiežot tos taustiņus, mēs arī izvēramies no tā, ka pēkšņi, ai, kaut kas tur ātrāk pārlec, kaut kas lēnāk. Tātad sākumā mēs spēlējam no fa diez līdz do. Divas reizes, pēc tam fa diez, oktāva, divas reizes, tad fa diez pār oktāvai do, divas reizes, un beidzam ar divām oktāvām fa diez, atkal divas reizes. Protams, ar metronomu sākam lēnām, lai mēs maksimāli varam sekot pirkstu darbībai, lai katra pārēja būtu ļoti skaidra. Pirkstiem stingri nospiestiem, tas ir vitāli svarīgi. Tāpatās kā mums nav, teiksim, lēns gaiss, tāpatās mums arī nav lēni pirksti. Par ko padomāt, ne? Vienmēr, vienalga, vai mēs spēlējam ātru vai lēnu skaņdarbu, pirksti vienmēr darbojas vienlīdz ātri. Tas, protams, attīst arī koordināciju, jo mums ir jāizmanto arī docīgs skaņas. Lai vai kā, es kopu savu instrumentu viskārtībā. Krona, jo mums būs vajadzīgs šī veiklība, tā kā šai kronai ir jābūt maksimāli elastīgai. Ja viņi šādi nekrīt ārā, kad tiek nospiest trešais taustiņš, tad zinām, ka vajag tīrīt. Tā, lai mums šādi te tas notiktu. Jo tajā ātrumā, kad mums ir jāaugstina krona, mums nevajag papildus pretestībā vēl cīnītos par to. Tāpēc šim ir jākustās pilnīgi brīvgaitā, lai mēs varam viegli kustināt pirkstus un vidī kronu iekšā ārā. Šo pašu vingrinājumu mēs varam attīstīt arī tālāk pielietot parasto piestienu, dubulto piestienu, trīskāršo piestienu. Tas ir turpinājums. Vienmēr, ka šo vingrinājumu spēlējam, izmantojam metronomu. Metronoms. Visu laiku mums svaigi šo disciplīnu, citādāk mēs... Ai, šeit mums pirksti ātrāk, šeit mums pirksti lēnāk, viegli varam sev piemānīt. Metronomu mūsdienās, pat uz veikalu nav jāiet godīgi sakot, lai nopirkt vienu, mēs varam mierīgi
telefonā. Kāpēc trompetes ir? Telefonā, planšetē, datorā, vienalga, ir aplikācijas bezmaksas pieejamas, uzliekam, varam austiņas pieslēgt, varam pie tumbiņas kādas bezvaru pieslēgt. Un droši, ar hromatisko gammu mēs arī strādājam pie tā, lai reģistrs būtu izlīdzināts. Mēs klausamies, lai nebūtu tā, ka mēs apakšā sākam klusām, pēc tam augšu uzņēm, kā lai skaļi un visādi šādas te variācijas. Mums vajag šo izlīdzināto skaisto skanējumu, lai mēs paši, kad mēs vēlamies, varam noteikt šo dinamiku, nevis tikai tāpēc, ka tā sanāca. Un šeit arī lieliski iespēja trenēt elpu, ka mēs pareizi ievākam nevis šeit, bet apakšējā daļā zem nabas nedaudz. Trenējam un mēģinam izspēlēt ar vienu elpu. Jā, sākumā tas var būt diezgan pagrūti vai pat neiespējami, jo mums jāsāk ar lēnu tempu, bet tik un tā tas ir lielisks veids, kā audzēt savu kapacitāti. Protams, ja mēs mākam izmantot cirkulāro elpu, varam arī to pielietot. Nav aizliegts. Galvenais saglabājums skaņas kvalitātes. Skaņas kvalitāte. Ko tādu katru dienu nedzirdēs. Skaņas kvalitāte. Mums ir tomēr primārā. Pirkstu veiklība ir lieliska, bet tai jānāk komplektācijā ar skaņas kvalitāti. Un lai gaisa siemē būtu. Atceramies, ka ātri progress nenotiks. Gribētos jau gan. Nav aplikācijas hromatiskajai gammai. Pašiem jāiemācās būs. Bet mēs uzliekam tik lēnu tempu, kurā mēs varam nospēlēt perfekti vienkārši, bez domāšanas, lai mums tas nesagādātu nekādu ekstra piepūlu. Un tad pamazām audzējot tempu, mēs nonākam pie šī ātrā tempa. Tātad mēs varbūt nedēļā pabīdamies uz priekšu tikai pa 10 sitieniem, bet tas ir progress. Tā kā neaizmirstam, progress var būt lēns. Viņš ir lēns, patiesībā. Tas, akal, tas viņš. Latviešu valoda, tas nav vienkārši, mīļie. Jūs domāju, ka tas tā? Nē, tas nav tā. Jā, es domāju, daudz jaunu vārdu un tamlīdzīgi. Nav iespalsīšu kaut kādu šo te latviešu valodas grāmatu, pareizi. Tā viņas sauc. Viņas. Tās. Visu gaišu, mīļie.